Re, viss ēters ir te! Mākslas un zinātnes festivāls Open Fields, jeb atklātie lauki. No šodienas līdz sestdienai notiks Latvijas Nacionālajā bibliotēkā. Šogad festivāla uzmanības centrā ir starptautiska konference par mākslas pētniecību un vērienīga izstāde, kas apvieno tādus pretrunības laukus kā akadēmisko zināšanu tradīcijas un laikmetīgās mākslas prakses. Festivāla izstādē būs apskatāmi ap 25 mākslinieku un dizaineru mākslas darbiem, kas izaicina mūsu priekšstats par mākslu un laikmetīgo estētiku un kombinē dažādas medijas, zināšanas un pētījumus. Mākslē piemīt tāda reta īpašība, ka viņa spēja sevī apvienot un integrēt un pārklāt visdažādākos laukus, gan zinātni, gan tehnoloģijas. Un to var redzēt šajā izstādē. Tad, kad 90. Gadu vidū ienāca internets un jaunā mākslinieka paaudze ļoti ieinteresējās par šo jauno mēdiju, tad šis mēdijs, protams, ir nestabils. Ja? Arī šādas instalācijas dažādas, ko tu radi, viņas ir vienmēr kaut kādā procesā. Šī māksla nav tā kā uzradīts objekts un izlikts izstādē. Līdz ar to mediju māksla, digitālā māksla vispār ienāca ar tādu veselu festivālu kustību. Šogad mums piedalās 100 dalībnieki no 30 pasaules valstīm, apmēram arī 60 vismaz dažādas universitātes tiek pārstāvētas, jo tā būtiskākā izmaiņa, kas ir notikusi mākslā pēdējos 20 gadēs, ir tā, ka arī mākslinieki pēkšņi grib studēt, viņi grib studēt augstākos līmeņos, viņi grib iegūt doktora grādu. Ja līdz tam to darīja mākslas vēsturnieki, zinātnieki, tagad mākslinieki paši grib. Šis mākslinieka darbs ir viens no zināmākajiem digitālās mākslas darbiem, jo viņam izdodas brīnišķīgi strādāt ar interakciju. Bet šoreiz viņš mēs vēl īpaši izvēlējāmies tādēļ, ka viņš ir arī konceptuāls tas darbs. Un šis darbs saucās 1984, 1984, un tie, kas zina Orvela grāmatu 1984, varētu saprast, ka šī darba galvenā ideja ir, ka mūs novēro vienmēr kaut kur lielais brālis. Un šoreiz šis lielais brālis ir Google, kā jūs zināt. Mēs visur ejam, pārvietojamies pa pilsētu, mēs tiekam novēroti. Kādreiz, kad parādījās digitālās tehnoloģijas 90. Gados, tas bija kaut kas ļoti īpašs mākslā, un mākslinieki eksperimentēja tieši daudz ar šīm tehnoloģijām. Tad šobrīd šīs tehnoloģijas ir kļuvušas par ikdienišu lietu mūsu sabiedrībā. Viena no lielākajām instalācijām šī izstādē. Un viņa saucās atvērtā schēma, jeb Open Circuit. Tā ir skaņas instalācija, kas ir interaktīva. Un te mēs redzam tas kapara līnijas, kas tiek līmētas šobrīd. Un katra no šīm līnijām ir skaņas nesējs. Tā kā viņi tagad rāpo līmējot, tā skatītājiem būs jārāpo, lai klausītos. Jo tas skaļrunis ir tādā cilindrā, un viņš savienojās divus vadus, tieksim, savieno divus tās joslas. Un tad vai nu jāliek ausis klāt, vai ja viņš ir skaļāks, tad var arī dzirdēt, teiksim, nu, daudzākus tos skaļruņus telpā jau. Šoreiz arī tā mūsu viena no tēzēm izstādē ir paskatīt, aplūkot, kāda ir šī jaunā estētika, kur ir ienākusi tieši caur digitālām tehnoloģijām.